Čau! Man savs Lauris. Esmu ieradies šajā siltajā pavasara dienā laukos, lai pārbaudītu, vai Facebook draugi ir īsti draugi. Esmu ciemos atbraucis pie Ģirta. Ģirts Facebookā man draugs ir sen, bet ikdienā esam tikušies diezgan reti, bet vienmēr esmu jūtis, ka viņš ir tāds silts un gaišs cilvēks. Un šeit bloks ir viņa kokļa darbnīca. Iešu meklēt, vai viņš ir tur. Čau, mazais. Labdien! Vai Ģirts nav šeit? Nē, mēs tik tā, pārsteiguma vizītē, pie sen nesatiktiem draugiem. Te viņš strādā. Te viņš ēd un guļ, kad nepieciešams. Un kā jūs sauc? Viesturs. Sveiks, Viesturs Lauris. Patīkam. Un jūs te arī strādājat? Karotas parādīsit? Smaržo superīgi. Kāds jaukums. Oi, šausmīgi jaunu labs. Rieka bumba. Esmu Rihards. Čau, Rihards, Lauris. Sveiks. Varbūt mēs neesam Facebook draugi. Busim varbūt. Pietieku vienu. Čau. Jā. Pārstāvā. Kur tu pats dzīvo? Es netālu, tās kilometrus to kus. Un ko tu dari šeit? Es ar taisu kokus. A tu tā kā dzīvo laukos reāli vai tavs? Es tagad divas mēnešu pārcēlos padzīvot laukiem. Es izdomāju, nafig iešu un darīšu. Mhm. Uj, bites, nobijos. Tāds. Un kā tu nonāci līdz kokļa taisīšanai? Tas bija tāds ilgs laiks, pirms 5 gadiem es sāku. Un kas tev ir grūtākais dzīvojot laukos? Kas ir grūtākais? Nu, divas nedēļas es vēl neesmu izkodis, divas mēnešas es vēl neesmu izkodis to grūtāko. Bet pagaidām ir tas, jā, kad nav to cilvēku apkārt, pie kuriem tu esi pieradis. Un jāsaprot tas, jā, ka tev jāsāk dzīvot ar sevim. Un tas ir grūtākais ir sev piespies kaut ko darīt. Ģirts stāstīja, ka tu saproti, ka, lai nodrošinātu kaut kas pamat lietas, kas pilsētā ir pilnīgi viegli, tev ir vienkārši visu dienu kaut kas jādara, jānes ūdens, jāspauga malka. Nē, tas tā kā, protams, tas ir ļoti, ļoti loģiski. Tas ir, Bet tas nav tas grūtākais. Tas nav grūtākais. Grūtākais ir tik galā sevi. Nu, reāli sev likt, sev saprast, ka visi atkarīgs no tevis. Un saprast, ka tikai tu vari mainīt savu dzīvi. Un pilsētā, ja tu vari ķip atļauties vainot tur pārceļu, namsaimnieku, darba devēju, pilsētas mēru pie savām problēmām, tad laukos nonāko, tu saproti, ka tu esi savu problēmu cēlonis. Pārliecinies www.īstidraugi.lv. Gaidīju, nesagaidīju Ģirtu pusstundu, bet iepazinos ar viņu kolēģi Rihardu. Ieurbu koklē, sapazinos ar suņuku, baigi forši. Pied un aplūko mans piedzīvojums šeit. Seko man Facebookā.